Labdien, mani sauc Gints, un es iepazīstināšu jūs ar floorbola iespējām Liepājā. Šobrīd notiek sagatavošanās treņa procesām. Kaspars, treneris, gatavo laukumu. Floorbola sportskolā trenējās bērni no 4 līdz 18 gadu vecumam. Šobrīd mums ir vairāk kā 200 audzēkņi, kuri piedalās ar 12 komandām Latvijas bērnu jauniešu čempionātā. Treniņi notiek no 3 līdz 6 reizēm nedēļā atkarībā no vecuma grupas. Šobrīd notiek treniņu process U10 grupai, kurā tiek pilnveidota individuālā tehnika ar bāžu palīdzību. Treniņu procesā pilnveidojam dažādas iemaņas, ko izmantojam floorbola spēlē. Tie ir dažādi veidi metienu pa vārtiem, tās ir dažādi veidi piespēles, dažādi koordinācijas uzdevumi, komunikācija savā starpā un dažādas maiņu kustības. Maiņā! Es floorbola spēlēju jau vairāk nekā 50 gadus. Man treniņos ir vairāk patīk tas, kad var satikt daudz draugus, var iemācīties katru dienu kaut ko citu. Spēles man patīk, ka iesas vārts, gan atbūt skaistas piespēles. Floorbola es vējo apmēram 2 gadus un 7 mēnešus. Ļoti patīk floorbols, jo treneri mums ir daudz ko iemācīt. Tā mēs arī braucam uz sacensībām. Un man ļoti patīk izbraukumi, jo tad var vairāk sacensties un treniņos es varu daudz ko vairāk iemācīties. Ja jūs bērnam radusies interesi par floorbolu, tad ziniet, ka droši šeit var izmēģināt olimpiskā centra manēžā.